gada sportiste 2018. Kā man ir rakstīts, tad pēc tiem skaitiem un visa pārējā Daiņā dzimuma sportistu skaits bērna novadā ir pieaudzis. Un arī šeit nominantes ir gana daudz. Un kas tad mums ir pirmā? Pirmā no nominantēm mums ir Zane Ķelbe. Aplausus viņai! Gatavnes FTB riteņnotē komandā ļoti sekmīgi ir iesaistījusies.